500 tūkstoši pastāvīgo klientu, vairāk kā 8 tūkstoši profesionāļu, ne mazāk kā 2000 apkalpošanas vietu, pati efektīvākā nozare, skaistumkopšanas industrija ir ieguvusi savu nacionālo prēmiju. Pirmo reizi Latvijā nacionālā ikgadējā skaistumkopšanas industrijas profesionāla prēmija Intensa Beauty Awards 2012. Prēmija noteikti 62 finālistus 6 dažādās nominācijās, ļaus pretendēt uz vairāk nekā 200 vērtīgām balvām. Tā ir neatkarīga tiešsaistes balsošana, kurā klienti reāli novērtē savus meistarus. Ja jūs esat profesionāli, jau tūlīt pat informējiet par sevi prēmijas oficiālajā lapā www.premija.intensa.pro. Tieciet nominēti Intensa Beauty Awards, saņemiet savu klientu atzinību un balsis, ja esat frizieris, kosmetologs, vizāžists, masieris, manikīra speciālists, salona administrators. Tagad ik katrs var nobalsot par savu meistaru prēmijas lapā www.premija.intensa.pro. Izvēlies savu iecienītāko meistaru un dāvā viņam savu balsi. Gadījumā, ja jūsu meistara vēl nav starp nominantiem, jums ir iespēja no prēmijas lapas nosūtīt viņam ziņojumu un uzaicināt dalībai Intensa Beauty Awards. Mediju uzmanības, svinīga apbalvošanas ceremonija, diplomi, balvas, vērtīgas dāvanas un visas industrijas atzinība. Tā ir ikgadējā nacionālā prēmija Intensa Beauty Awards.